Palano. Mitä tänne liottaa ystävällisyyden poistaisi? Tezi voi uccidere in te copi. Mikä vien määrte ei vista, että on kafeusnikki. En kastena on läätskaa, jos saprotit. Patiesti vaan. Drīzāk ir dārgs nekā lēts. Man ir jāatzīmē. Bet nu eksotika, nu tā. Nu lēts ir kas lēts? Lēts ir lidošana šeit. Tur jāsaka, tas ir tāds. Tas ir tāds variants, kas ir patīk studentiem. Protams, lidošana tad, kad šeit nav sezona. Tas nozīmē ziemā. Jo ar to peldēšanos ir viss jau būtu labi. Students ir apmēram kā kanārmas. Bet lieta tāda, ka gaisa temperatūra nav tik izsilta kanārmas. Respektīvi, it kā jau tas gaiss varētu būt arī 19 vai 20. Bet ir tāda lieta, ka nezinu, kurienes te kaut kādu vēju tad vēs zeģelē. Un tad, kad es iegāju iekšā tā ķipa pļuk un pacēlos augšā, tad uzreiz baigais dupaks. Ir ar to visu. No, ņemot vērā, ka es tā gribēju kaut kāds attīrīties reliģiski pie nosacījuma, ka aļa, nu viņš ir Dievs, ne tikai liktenis, bet arī Dievs. Tad es arī saņemos maišām līdz Jeruzalemē. Nu, un pierēdus arī līdz Bētlēmai. Nu, vat. Tā ka tas mans pasākums izvērsās arī ar reliģisku pieskaņu. Kā jūs redzēt, saule te ir pietiekot, viss ir okei. Okay. Viņš ir jā, kaut kāds tāds. Teiksim tādu, tā kā es staigāju tādā normālā ritviņā. Tad jau man ir ideāļnīgs. Ne man sviedru dzen, neko. Viss ir bet. Tāpēc gribu peldēties, tad jāpadomā. Ot, re, kur viņiem ir. Tas viņiem ir topā. Visi viņi dragā šitādiem vērķiem. Un vēl jaudījākiem. Un tie vērķi bliež uz kādu 70-80 km stundā. Cik te ir avārija? Nezinu. Bet noteikti, kad ir kā. Reku visā te. Dīmanti, tad viss.
sēdēt kaut kur tā. Kaut kur tā. Ir patīkami. Kafejušņika kādā. Es kur atkal viens šitāds te ir vērs. Izrādās, ka šalom ir miers. Un ir arī, bet ja tā padomā, tad ir arī tāda salomeja, kura miera dēļ. Amputēja galviņu kaut kādam tur. Nevietīgam Persijas caram vai kam tur bija. Mēs jau nevar jau visu atcerēt. Nav tie gadi un nav arī vajadzības. Kaut ko es pastaigāju par to. Betlēmu un Jeruzālē. Tur jau tu klausies, nu tā tvēri. Tik tev paliek atmiņā, tu pats saproti. Daudz jau nepaliek. Nu šis tas ir jau tā.